esam Ventspilī pilsētā, kur dzimis basketbols pirms 20 gadiem. Šo sezonu Ventspils basketbola klubam 20 sezonas, un šodien tieši šeit Ventspilī sāks arī Latvijas basketbola līgas pusfināla cīņas Ventspils pret Jēkabpili. Blakus man vietējais spečos, kurš ne tikai pa Ventspils basketbolu, bet pa Latvijas basketbolu, Pēters Neimans. Labvakar! Labvakar! Nu, ko, Pēter, nu, īsumā par to, kā šī sērija varētu ritēt un par sastāviem. Varbūt esam saņēmuši lapiņu. Ventspilī 11 spēlētāji pieteikumā Jēkabpili tikai 9. Jā, nu, vai tas nozīmē, ka visa sērija arī tā sastāvot spēlēt, protams, nav zināms. Ja sērija ieliks, protams, sastāv, tas ir tas, kas varētu to ietekmēt. Šobrīd Ventspilī trūks divu pieredzējušu vīru. Nav vairoga, nav Janičēno, ka Janičēnos visam nesam izskrit no ierīnas. Cik zināms, Janičēnikam potīt savai? Jā, uz cik ilgu laiku par vairogu pavisam neprognozējumu, tas viss ir, nu, zinot aksel, protams, viņš rausties laukumā, tikko viņam tā roka kaut cik kustēsies. Vai tas ir prātīgi, vai to viņam ļaus, tas ir cits jautājums, par šo sēriju dušiem mēs varam aizmirst. Ja viņš ēnuk sakarā, nu jāskatās, tu pagaidām nav konkrēts tāds. Bet pārējie ir ierīndot, daudz lietas neies nespēlē pret Liepāju, vēl nesenējā spēlē, kas bija 30. atpakaļ. Jā. 8. aprīlī nespēlē, tai spēlē arī Kristaps Kambergs. Jā, Krisma maz loma šo sezonu, bet nu, tomēr no soliņa dziļuma Kristaps ir noteikti ļoti svarīgs spēlētājs. Jā, nu ir tas to periodu, tas bija ļoti labi, ka Ventspils nesenās tā, kad tur Liepāja uzvarēja, Ventspils palika trešie no šīs sezonas viedokļa, jo bija bija vajadzīgs tas laiks, lai atpūstos, lai tās traumas, kas bija tomēr sakrājušas pa sezonu, jo bija arī tas spraiks, tas brīdis BBL tie mači pa diviem nedēļām, LBLs klāt, un tas bija labi, tas tā pauzi pavadīt tieši tā, bez kaut kādām milzīgām slodzēm bija atjaunošanās un atgriezās spēlētāji no savainojumiem. Basket vīrus tādu saudabīgu turnīru skolā novadīja basketbolis trenēja skolu komandu. Jā, basket vīrus bija. Tagad tā, nu aktīvā basketbola atpūtās daudz maz, sakārtoja galvas un spēkus izšķirošajiem cikliem. Nu šajā brīdī, kamēr atpūtās, tomēr Kristaps iedzīvojas savainumu, cik es saprotu, treniņu spēlē jau spēle nekādu nebija. Nē, spēļu nebija, nē, bija treniņi. Jā, spēļu nebija, tas tagad, nu tā gadās. Jā, seko līdz arī otram ceturtdaļu fināla pārim, ja tam pārim, kurš bija iznāk pret Ventspiliniekiem Jēkabpils. Nu jā. Nu basīs, nu diezgan labs. Galvenais labums neprognozējumība. Es domāju, ka abu komandu treneri gan jau tā nedomā un līdzstē, bet tāda neitrālie salīdzinoši no malas, protams, tā sērija būs skaista. Pat žēl, ka tā pēdējā spēle sanās tik ļoti pārliecinoši. Ir divi pagardājumi, divās spēlēs, viņš ir viens metiens, un te uzreiz ir plus 20, tas varbūt tā nedaudz. Bet kāpēc tā bija, teiksim, mēs analizējam Jēkabpils komandas, teiksim, varējām šodien pret Ventspili, to mēs vēl pieskarsimies, bet principā, nu, man likās, ka tajā brīdī pirms piektās spēles pārstāvis jau bija Jūrmalas pusē. Uzvarēs divas spēles pēc kārtas, pirmkārt, viņi ir jaunāki un spēlē savā laukumā. Bet pēkšņi sanās, ka Jēkabpils izgāja tā kā, es nezinu, es to spēli paskatījos, ne visu spēli, bet pēc tiem punktiem sekoja līdzi. Nu, rezultāts aug ļoti strauji un ļoti pārliecinoši Jēkabpils nospēlē. Kaut kāds Acīm redzot, ticamās ir galvās, viss jautājums ir galvās, jo meistarības ziņā un varējuma ziņā noteikti līdzīgs tās komandas ir. Šoreiz tā Jēkabpils tomēr pieredze, nav arī tur sirma vīra komandā un tā, bet tomēr tā pieredze ir citādāk. Acīm redzot, tā šoreiz nospēlē lomu. Iespējams, arī treneri pieredze arī un viss komandas. Daļējā, teiksim, Ventspils fanklubs daļējais gan Rīz, vai ne? Jūrmo nesanās pret Ventspili, nu tomēr Gromovs un Čoders, divi spēlētāji izjūt. Vai Jūģis Pinēt arī sasūt? Pinēt ar savu laiku. Joprojām, bet vai šobrīd? Bet viņš, gudri sakot, nezinu. Man liekas, ka vairs varam... Kādā ziņā saitēm un Ilionauts, ļoti tuvām saitēm ar Ventspili. Jēkabpils sastāvs, 9 spēlētājs šodien Jānis Pozņaks nespēlēs, tas ir zināms. Iepriekšējā spēlē un maz spēlēs Edgars Stelmanis. Nu, savukārt Ventspili ļoti zināms spēlētājs. Jā. 8 spēlētāji var teikt ierindā, noteikti Edgaram būs lielāka loma šodien. Nu, kā devītēm. Nu, pilnīgi iespējams, bet nu, ja tā ņem to sastāvu, principā tas ir tas, šobrīd laukumā ir gatavs spēlēt tas galvenais, tie galvenie trumpi, kas ir jau ko pārsvarā rotēja treners. Nu, Pozņaks arī tāds bija tas pienesums, tomēr tikai ļāva atpūstas arī pienesums komandai. Viņš epizodis, kuriem nospēlēt burtiski viens pats, kā Dievs ar Ijo, ja? Pāris minūtēs punkti, bumbas un nebija būt daudz minūšu, bet lieta arī bija ļoti liela. Jā, es domāju, ka tas, ka varbūt nav vēl viena karotāja, tam kodolam liks jau varbūt vairāk tā saliedēties un vēl tā nopietnāk nocīnīties iespējams. Nu jā, reizēm tā ir, ka kāds savainojums pretiniekiem liekas, ka īsts soliņš, un mēs to izmantosim patiesībā, tas īsais soliņš spēja ļoti labi mobilizēties, savākties un nospēlēt tā, kā vajag. Nu ko, nu jāteic, ka šī pāri visicamāk jau lielāks favorīts ir Ventspils. Nu tev noteikti tā gribas teikt. Nu tā liek domāt arī sezonu. Pirmā, bet piekto komandu spēlē galā. Pirmā, bet piekto, jā, bet kas interesanti, tad tomēr pagājušajā sezonā mēs atceramies pusfinālu, tad bija Jēkabpils 4. vietā.
Un atgādāsim, kad sērija beidzās tikai piektajā spēlē šeit Ventspilī. Pusfinālā, kad Ventspils bija pārāk un arī tikai 10 punktu pārsvar. Tā kā, nu, Jēkabpils pret Ventspili jau kaut kā, var teikt, tāds deja vu neliels. Jā, pusfināls, abas komandas atkal tiekās Ventspilī. Nu, šoreiz, nu, grūti pateikt, vai Jēkabpils izdosies tik sekmīgi nospēlēt pusfinālu. Es domāju, ļoti cerīgi šī spēle ir jau galā Ventspilniekiem. Redzēsim, kā tas ir. Vienai bija 5 spēļu sērija, otra 20 dienas atpūtušies. Varbūt šoreiz tas nospēlēs par labu Ventspilniekiem, varbūt ne, bet es domāju, ka šī spēle ļoti svarīga ir. Jēkabpili nocet, var viņi vai nevar, vai varbūt samierināties to, ka jāspēlē par bronzu. Šī spēle ļoti daudz ko parādīs. Nu, skaidrs, ka Jēkabpils soliņš ļoti nu, teiksim, apņēmīgi, un ja treneris teica, ka cīnīsimies, es domāju, ka reizēm varbūt ka tāds tukšāks galvas, ka tev nav obligāti jāuzver. Nu, protams, tu gribi vinnēt. Tas reizēm palīdz, tā kā redzēsim, kāda būs spēle. Pēter, paldies, tiekamies pusfinālā. Daram tā, jā. Atnāks? Labi, labi, labi. Te patās, jā? Labi, tiekamies. Pagaidām, ej tribīnēs un mēs labi. Parunāsim. Paldies, Pēteris Lēmans. Mēs tu līdās sagaidām arī intervijas ar komandu treneriem un pēc tam arī spēle varēs sākties. Pirms pirmās pusfināla spēles Baksman Edmunds Valēko, Jēkabpils komandas galvenais treneris. Sveiks, Edmund. Sveiks. Nu, smags bija ceturtdaļa fināls, 5 spēles, 5. Spēlē, nezinu, kur atrada Jēkabpils spēks pārgājot pāri Jūrmalai. Tā kā stāvošiem šodien cits pretinieks, cits spēles, daudz spēku esā tajā sērijā, kā jūtas komanda? Nē, nu, tas ir play-offs, tāpēc tas ir tik interesanti. Kādam, kāds to veido interesanti, bet noteikti, kad bija saistošas spēles un mums labvēlīgs iznākums, jā, cepur nost arī Jūrmalas komandā, jā, es domāju, ka abi divi bija pelnījuši, bet uzvarētājs ir viens, jā. Šīs dienas pretinieks, ko tur daudz var teikt, ja mēnesi komanda nav spēlējusi un, teiksim, viņus vērtēt kaut kādā veidā, tas ir neiespējami. Tā kā mums gatavošanās, var teikt, nav nekāda. Vai diez šobrīd labāk ir jums, kuriem ir spēļa ritms, bet arī pat laikā nogrums, jeb labāk ir Ventspilī, kur ir atpūtusies? Nu, tas ir zīlēšana kafijas biezumos, to varēs pēc sērijas pateikt. Un tas ir, kā es saku, tā ir spekulācija, ja tagad runāt, kam tas ir izdevīgāk. Un... Mums ir spēļa ritms, viņiem nav spēļa. Viņi ir atpūtušies, mēs neesam. Ja? Nu, tā kā tas... Kas interesanti, tad Ventspils zaudēja šo sezonu 3 spēles Latvijas basketbola līgā, visi 3 savā laukumā, starp citu. Jauki. Kas jāizdara šodien Jēkabpilī, lai varētu Ventspili uzvarēt? Sāksim ar šīs dienas spēli. Nekas, nebūs. Jāspēlē savu spēli. Ir iespējams? Protams. Kas attiec uz sastāvu šodien vai ierindā ir visi spēlētāji? Nē, nu Jānis Pozņeks ir, diemžēl, ārā visdrīzāk līdz sezonas beigām. Tā kā tik, cik mēs esam spēks. Bet optimisms ir? Protams. Paldies, Edmund. Blakus man Ventspils komandas galvenais treneris Roberts Štelmachers savā laukumā. Sāk šodien arī pirmā komanda, kas stājas pusfinālā. Iesāk pusfinālu un pretī Jēkabpils komanda. Kā jūtas komanda, kur trīs nedēļas nav spēlējusi? Komanda jūtās labi, viss kārtībā, trenējāmies, gan atpūtāmies. Tā kā, protams, trīs nedēļas bez spēlēšanās nav viegli, bet nu redzēsim, kā būs. Kas bija galvenie uzstādījumi šajās trijās nedēļās? Varbūt tiešām kādam dot atpūtu, kāds sārstē savu savainojumu vai arī meklējāt kādu pretinieku, ko uzspēlēt? Meklējām, bet nav viegli atrast, tāpēc, kad visu noteikti čempionāti. Bija gan atpūta, bija gan smagāk treniņi, gan ar normālu treniņu, tā kā nu, sadalījām to laiku produktīvi, es domāju. Noteikti arī ārpus treniņiem sekojot līdz ceturtdaļu finālām pretinieku šim te pārim Jūrmala Jēkabpils. Vai bija arī tāds parocīgāks pretinieks, ko gribētos redzēt pusfinālā? Nu, varbūt tuvāk jābraukt būtu uz Jūrmalu, bet tā principā abas komandas rādīja play-off spēli, tā kā nebija baigi skatāmā citreiz, bet nu sitās, tā kā nu play-off ir play-off. Vinnēja stiprākie noteikti. Kas attiec uz sastāvu Ventspilī pirms trim nedēļām, kad bija pēdējā spēle no ierīnas izgāja Aksels Vairogs, tobrīd nespēlē Leis Meijers un šķiet nespēlē Kambergs. Kā ar šiem spēlētājiem šobrīd? Visi kārtībā. Atskatot Aksela Vairogu? Varbūt, jā. Nevar zināt. Līdz ar to var teikt, ka komanda ir gatava. Sagatavojusies un pusfināls, kur jāpliecina savu laukumu priekšrocības. Pagājušā gadā pusfinālā pret Jēkabpili tieši sanāca savā laukumā izcīnīt visus uzvaras, bet izbraukumā zaudējumu. Noteikti, noteikti. Jāparāda labākā spēle, lai tiktu tālāk.